Nodarbinātības valsts aģentūras ar Eiropas sociālā fonda atbalstu īstenotais pasākums par darba praktizēšanu pašvaldībās ar 100 latu lielu stipendiju ilgstoši bez darba esošo cilvēku vidū guvis patiešām lielu atsaucību. Šobrīd cilvēkus interesē, vai pasākums turpināsies un vai pašvaldībās tiks veidotas jaunas darba praktizēšanas vietas. Papildus finansējums projektam jau ir apstiprināts un 2010. Gadā papildus darba praktizēšanas vietu veidošanai mēs varēsim izmantot 13,1 miljonu, jau ir sagatavota projekta grozījumi un tuvākā laikā tie arī tiks apstiprināti, bet jaunas praktizēšanas vietas jau tiek veidotas un jau maija beigās jaunajās praktizēšanas vietās tiek iesaistīti bezdarbnieki. Un kopumā mēs plānojam līdz gada beigām izveidot vēl aptuveni 20 tūkstoši praktizēšanas vietas, jeb kopumā projektā. 10. Gadā tās būs gandrīz 34 tūkstoši praktizēšanas vietas jaunas. Dažādos Latvijas novados satikto cilvēku stāsti ir līdzīgi. Kamēr strādājis novadā esošais uzņēmums, darba bijis pietiekami. Tad krīzes dēļ uzņēmums slēgts, cilvēki palikuši bez darba, bet citu darba vietu tuvākajā apkārtnē gluži vienkārši nav. Tādēļ arī šie 100 latu stipendiju darbi ir ļoti pieprasīti. Darbi ir ļoti dažādi. Ziemā, protams, šos darbinieks nodarbināt bija grūtāk, bet pateicoties šai biezā sniega ziemai, arī ziemas periodā darbi netrūk. Nu, šajā brīdī tā ir pamatā teritorija labiekārtošana. Ir darbinieki, kas strādā sociālā aprūpē, ir darbinieki, kas strādā skolās, bērndārzos. Pārsvarā šajā programmā ir tiešām godprātīgi ļaudis, kas godprātīgi strādā visas darba stundas un viņu ģimenei šī 100 latistika ir ļoti svarīga. Es domāju, ka Ja vien būs iespēja, mēs noteikti atradīsim iespējas, kādā veidā cilvēks nodarbināt labos civilizētos darbos, jo līgatne, šī ainava teritorija prasa ļoti daudz sakopšanu un ikdienas uzturēšanu. Un kā es jau minēju, no pašvaldībai ar šī brīža budžetu īsti nebūtu pa spēkam to visu paveikt un izdarīt. Bezdarba līmenis sākot jau no marta beigām sāka samazināties. Jā, tas ir Cēsīs Cēsu, bijušajā vēsturiskajā Cēsu rajonā. Un uzdoto brīdi ir vērojama tendence, kad daudz bezdarbnieku iestājās darbā. Un tas ir ļoti pozitīvi, kad, piemēram, mūsu tāds labs cipars, kad pirmos 4 mēnešos no mūsu 4500 bezdarbniekiem 600 ir iestājušies patstāvīgā darbā. Tas nenozīmē, ka tikai uz 2 mēnešiem, kas arī ir pieļaujams, ja, bet patstāvīgā darbā. 2010. Gadā mums ir jau paredzēts un pašvaldības ir izteikuši vēlmi līdz jūlijam 750. Cēsu, varētu teikt, vēsturiskais rajons, 8 novada patreiz. Ja? 750, tas ir salīdzinoši daudz. Bet, ja pašvaldības izteiks vēlmi vēl veidot jaunas darba vietas, es uzskatu, ka nebūs problēma to darīt, jo mēs lūksim arī savu projekta vadību atbalstīt. Ir piešķirt naudiņu, un šim projektam ir turpinājums, un mēs esam pieprasījuši jau pie 200 vietām vēl šī gadā ir nodibināta. Lielākais nodarbināto skaits mums ir bijis ap 250 vienlaicīgi nodarbinātie šī te projektā. Tas, kas vienlaikus darbojās, iesaistītie. Tā kā vēl mēs dosim tādu iespēju ap 200 cilvēkiem šī gada laikā saņemt šo te pabalstu, stipendiju, pareizāk sakot. Slēdzam jaunos līgumus uz pilsētu, mēs ņemam klāt 12 cilvēkus. Uz visu novadu mums dotajā brīdī strādā 33 cilvēki. Nu, protams, pieprasījums ir, teikšu, kad liels pieprasījums ir. Tā kā visus uzreiz mēs nevaram apmierināt. Ja šīs jaunās vietas mēs dabūsim, tad mēs viņus, protams, ņemsim vēl. Ar jūniju arī sāk vēl papildus jaunas darbvietas ir. Tās gan ir 10 tikai uz visu novadu. Bet nu, mēs tā arī cenšamies sakārtot šo grafiku, lai visā, cik atļauj šī gadā, tik atļauj tās vietas, tad mums esam visas aizpildījuši pagaidām. Arī Dzērbenes pagasts ir to skaitā, kurā pēc dāņu uzņēmumu slēgšanas citu darba vietu gluži vienkārši vairs nav.
varētu braukt strādāt uz Cēsīm, taču arī tur atrast darbu ir grūti. Vecpiebalgas novadā ir izveidotas 178 darba vietas, darba praktizēšanās stipendijai 100 latu. Vecpiebalgas novadā ir 5 pagasti – Dzērbene, Taurene, Vecpiebalga, Ineši, Kaive. Vislielākais skaits ir Dzērbenē. Dzērbenē ir 63 cilvēki, divas darba grupas. Pārējos pagastos Taurenē viena grupa, Inešos viena, Vecpiebalgā viena un Kaivē viena. Nākamajā mēnesī, jūnijā, mums būs vēl klāt 55 jaunas darba vietas, tad skaits būs jau ap 240. Protams, arī cilvēki mainās, cilvēki iet projām un nāk no jauna, bet nu vidē mums visu laiku būs ap 200 cilvēkiem, kas strādās 100 latu stipendijas praktizēšanās programmā. Novadam, protams, tas ir arī daļai sociālā sloga atspaids un, protams, vislielākais iegūms ir cilvēkiem, jo cilvēki vienkārši jūtas sabiedrībai vajadzīgi un derīgi šajā mirklī, kad laukos un arī visā valstī nav darba vietu reāli. Jo cilvēks var nopelnīt vismaz sev minimālu iztiku un padarīt sabiedrībai labu un derīgu darbu un justies, ka viņš tiešām ir vajadzīgs. Ilgvars pieprot vairākus agrāk pieprasītus amatus. Viņš ir kvalificēts metinātājs, prot likt bruģi, vairāk kā 20 gadus bijis profesionāls šoferis, bet pastāvīga darba viņam nav. Jau 2,5 mēnešus Ilgvars ir iesaistījies Nodarbinātības valsts aģentūras 100 latu stipendiātu pasākumā. Nu, pirmām kārtām jau dod iztikšanu, jo tuvāk apkārtnē jau nav nekur nekā. Nevienas darba vietas un arī reāli Cēsīs arī nekā nevar dabūt normālu darbu. Tā jau specialitātes ir ļoti daudz, varētu strādāt jebko praktiski, bet, kā saka, patreiz šitā ir vienīgais no kā var iztikt. Vajadzētu valdībai tomēr vairāk padomāt, lai palīdzētu cilvēkiem attīstīt savu uzņēmēju darbību, lai varētu. Nu, tas pirmkārt jau dotu vairāk darba vietas un samazinātu valdībai pašai izdevumus priekš sociāliem pabalstiem. Es domāju, tas būtu viss efektīgākais līdzeklis. Ilgvars saka, šis darbs tomēr dod arī savu gandarījumu, jo paši taču šeit dzīvojot un esot prieks, ka visa apkārtne ir tīra un sakopta. To pašu saka arī Sofija un Evita. Dzirdētas bažas, ka 100 latu stipendiātu darbu pašvaldībās esošās krīzes apstākļos varētu izmantot esošo darbinieku aizvietošanai. Nodarbinātības valsts aģentūra raugās, lai tā nenotiktu. Noslēdzot līgumu ar pašvaldībām, līgumā tika iekļauta prasība, ka pašvaldībām jāveido jaunas praktizēšanas vietas, respektīvi tādas praktizēšanas vietas, kur tiek veikti līdz šim, tā teikt, nepadarītie darbi. Un, ņemot vērā to, ka papildus finansējuma ietvaros plānots izveidot ļoti daudz jaunas praktizēšanas vietas, tad mēs no savas puses gribētu aicināt pašvaldības rūpīgi izvērtēt jaunu praktizēšanas vietu veidošanu un atcerēties arī līguma nosacījumus, ka nekādā gadījumā nedrīkst pieļaut esošo darbinieku aizvietošanu ar simtslatniekiem. Nu, tā kā pasākuma kārtība jau to pārēdz, ja, tad noteikums ir obligāti veidot jaunas darba vietas, kas arī tiek pilnīgi nostādīts līguma veidā ar pašvaldību, ka obligāti ir jāveido jauna darba vieta. Nodarbinātības valsts aģentūra visā pasākuma realizācijas gaitā ir saņēmusi tikai dažas sūdzības par iespējamu šāda veida pārkāpumu. Tomēr veiktajās pārbaudēs aizdomas nav apstiprinājušās.